Madonas jauniešu dienu tradīcija aizsākās pirms 4 gadiem, kad jauniešu doma sarīkoja pirmo šāda veida pasākumu Madonā. Ideja radās jau sen, kad mēs sākām veidot Madonas novada jauniešu domu, kas ir, manuprāt, 8. 9. Gads. Par jauniešu dienām es jau biju sen domājusi, runājusi ar Nāģi, ar Gunitu par to, ka kaut kas tāds ir vajadzīgs, bet vienā brīdī īsti nebija tāds, tā kā, ok, tagad daram. Kad atklāja jauniešu centru, vai nu kaut kur pavasarī tas bija, jā, un es sapratu, tā kā, hei, šodien ir riktīgi forša vieta, kur to var darīt un kur tas ir jādara. Un 12. Gada maijā es satikos ar Nāģi, satikos ar Gunitu un teicu, davai, daram. Nu jau 4. Gada notiek un pirmā aizsāk to Kristiāna Štāla, un tad mēs domājam, tā kā nu nevar palaist tādu ideju vēja, ka ir forši, kas attiekas jauniešu Madonā un ka var kopā pavadīt to brīvo laiku. Tā ir tā kā saliedētības sajūta savā starpā, ka mēs visi kopā tiekamies vienā dienā un iegūstam jaunus draugus, nākam ar esošajiem draugiem un kopā baudam skaisto vasaras laiku. Man prieks, ka Madonas novada jauniešu dienas organizē tikai jaunieši, pieaugušie, nu pavisam mazi iesaistās atbalsts, jā, tur ielas slēgt vajag, tur vēl kaut kāds kontekstus iedot, bet praktiski tie ir tikai paši jaunieši. Šogad jauniešu dienas bija papildinātas gan ar sportiskām aktivitātēm, gan radošām un azartiskām nodarbēm. Jauniešiem bija iespēja gan sacensties streetbolā, gan piedalīties orientēšanās sacensībās, kā arī citos dažādos konkursos. Es teiktu, ka šogad ir iespējams jau klāt vēl tas sporta efekts, un es skatījos, laikam, tur būs arī ar skateboardu kaut kādas aktivitātes, tā kā vēl tas klāt, kas ir ļoti forši. Tas, kas nozīmē to, ka var piesaistīt vēl jaunu citu jauniešu daļu, kas ir šie sportiskie jaunieši, kas iespējams ir aktīvi sportā, ne tik aktīvi kādās radošajās lietās, kas ir arī riktīgi faini, ka viņus var integrēt un viņiem piedāvāt aktivitātes, un lai viņi nāk šajā sestdienā uz jauniešu centru, nevis sēž mājās. Jauniešu diena ir labs veids, kā parādīt gan pieaugušajiem, gan pašiem jauniešiem, kādas ārpus skolas aktivitātes izvēlas citi vienaudži, kā arī šādi tiek veicināta kvalitatīva brīvā laika pavadīšana. Jaunieši prot atpūsties pozitīvā, veselīgu dzīvesveidu, atbalstošās aktivitātēs. Varbūt tas priekšstats ir, ka nē, visi jaunieši tikai alkohols, narkotikas smēķē, bet parādīja, ka šeit ir sportojoši, muzicējoši, radoši jaunieši, kuri prot atpūsties savādāk.